Budžeta debatēs jau ir ierasti dažādi krāšņi epiteti. Šoreiz varēja just, ka deputāti ir īpaši piedomājuši tieši pie budžeta deficīta apzīmēšanas. Tur bija granāta, līdz pēdējiem piepūsta bumba, balons, pilnīgi nospriegota stīga. Fiskālās disciplīnas padome ir saskaņojuši šo deficītu 2,9 no 3 pieļaujamajiem, bet jūs arī norādāt uz virkni risku, kaut vai par to, cik dažādas ir prognozes, par to, ka ekonomika varētu neaugt, kā plānots. Nu, kā jūs prognozētu? Pieņemot, ka netiek īstenot nekādi jauni taupības pasākumi, cik lielas izredzes patiešām ir to gadu pabeigt zem tiem 3%? Nu, īstenība situācijā kopš mūsu uzraudzības ziņojumā nedaudz pasliktinājas, jo, kā mēs redzam, iekšzemes koprodukts absolūti neatbilst gaidām. Un, principā, ja mēs paskatāmies uz ekonomikas trendu tempu vai ne, trijos ceturšņos salīdzinot ar iepriekšējo gadu, tad tas ir mīnus 0,7. Un es gribu atgatināt, ka sastādīts budžets pie nosacījuma, ka tas pieaugums būs 1,8. Es negribu te īpaši spēlēties ar skaitļiem, bet tomēr situācija ir tāda, nemainot budžeta deficītu absolūtajā summā, Eiropas Savienība pieņems un arī pie mums pieņems attiecināto deficītu pret iekšzemes koproduktu, jo zemāks ir iekšzemes koprodukts. Jo augstāka ir tā, augstāks ir procents. Un līdz ar to ir tiešām liela varbūtība, ja ceturtajā ceturksnī nenotiks brīnums, jā, tad principā mēs varam sagaidīt, ka procentuāli tas deficīts būs virs sarkanās līnijas. Kas attiecas uz nākamu gadu, nu, tur mēs varam pagaidām zilēt kafijas biezumos, bet ir ļoti daudz faktoru, kas var principā pātrināt izaugsmi. Bet tātad jūs saskatāt, es prasīju par risku nākamgad, bet jūs saskatāt jau šogad. Ko arī Latvijas Banka starp citu iepriekš ir prognozējis? Var arī šogad saskatīt, jo es saku, ka tas principā novērtējums jā, bija pie nosacījuma, ka IKP augs vismaz par tiem 0,4%, bet arī pieaugot par 0,4 vienalga sanāk virs tie. Tur ir vēl viena problēma, ļoti ātri. Statistikas mūsu pārvalde pārskatīja IKP un pārskatīja uz zemāko pusi. Jā, bet budžets tika veidots jau skatoties uz to sākotnējo. Uz iepriekšējo novērtējumu. Tā kā tur ir divi faktori, reālais kritums plus vēl cits novērtējums. Nu, tas jau ir tā ļoti matemātiski, bet skeptiski gana. Un no opozīcijas deputāti daudz kritizē to, ka netiek atstātas nekādas rezerves, ja nu pēkšņi kaut kas, vai nu, ja patiešām nepildās vai prognozes nav tādas, kā ir plānots. Kā jūs teiktu, nu, apzinoties, ka tā robeža ir tik maz, ka tur patiešām jau tīrus prognožu rēķina var aiziet greizi, tas ir atbildīgi iet uz tik lielu deficītu? Deficīta, nu, šobrīd es saprotu, ka nav vairāk citu izvēļu. Un kā mēs labi zinām... Nu, var jau netērēt, varēja jau nedot policistu algām, vai ne? Bet tās rezerves radīšanai ir jārada papildus rezervu bāze, kas ir balstīta tieši taupīšanas pasākumos. Un ņemot vērā šo nenoteiktību par nākotnes ekonomikas izaugsmi, tad ir jāpieņem, ka ir jāstrādā abos virzienos. Tad valdība, ko ir izdarījis, viņa maksimāli aizņēmusies naudu, cik nu var šajā konkrētā brīdī, bet paralēli būtu jāveido rezerves variants, tas nozīmē taupības pasākumu, lai mēs varētu reaģēt ne tikai uz ekonomikas izaugsmu svārstībām, bet arī uz dažādiem nenoteiktībām un riskiem, kādi potenciāli mums var rasties.